Rolands klausās. Roland. Renāru varam? Renāru, Roland. Ripčik, rip. Varam? A man vajag fonā vai nevajag? Vajag, vajag. Mēs tās divi. Lūrēs atbildu. Tā saulēnē. Jā. Ko tu dari šeit pastāst? Fotografēji. Ko tieši fotografēji? Meitenes. Tikai, jā? Jā. Braucēji, tas jau... Cik tu var bildēt uz braucēju? Tik dienu, jā? Nu, jā. Jā. Interesanti. Tu man tā uztrauc. Jā. Jā, mēs tev tik tu. Es paiešu tālāk. Tagad paglaudu kaķi un kaut ko pozitīvu pasaka. Braucums pozitīvs. Pip!